Bet šodien sabiedrība plašāk iepazīstinās ar tiesību sargu atzinumiem, kuros analizētas bērnu tiesības saņemt viņiem atbilstošu informāciju dzimuma audzināšanas jomā un metodiskajiem materiāliem profesionāļiem bērniem kaitējošas seksuālās uzvedības izvērtēšanai. Par tematu šorīt uz interviju esam aicinājuši tiesību sarga biroja bērnu tiesību nodaļas vadītāju Lailu Grāveri. Labrīt. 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 Jautājumi, kas sabiedrībā nepaliek vienaldzīgi, ir noteikti saistīti ar bērnu seksuālo izglītību, kādas grāmatas izmantot, kādi materiāli ir atbilstoši, kādi nav, kādi ir pieņemami, kādi atbilst arī Latvijas likumdošanai. Kāda ir situācija, cik vispār bieži tiesību sarga birojā tiek saņemti iesniegumi par šo? Tiesību sargs saņem šādus iesniegumus. Pie tiesību sargu vēršas gan sabiedriskās organizācijas, gan bērnu vecāki. Tieši ar lūgumu ierobežot šo iesniedzēju ieskatā bērniem kaitējošu informāciju. Un tiesību sargs ierosināja pārbaudas lietu, lai izvērtētu. Pārbaudas iesniegumi bija saņemti par konkrētām bērnu grāmatām, bet pārbaudas lieta bija plašāka, lai izvērtētu bērnu tiesības uz vārda brīvību un bērnu tiesības tikt pasargātam no viņam kaitējošas informācijas. Tieši šo abu tiesību tādu miedarbību līdzsvarošanu. Mm-hmm. Varbūt arī jūs vēl sīkāk varat pastāstīt par to, kam tad tiek pievērsta tā uzmanība veiktajās pārbaudēs tieši grāmatām, jo skaidrs, ka šajā jautājumā domas var stipri dalīties un atšķirties. Vieniem ir liberālāk uzskati, citi varbūt ir ar tādu konservatīvāku nostāju. Skaidrs, ka ar cenzūru jūs jau nenodarbojaties, bet kam jūs pievēršat to uzmanību? Mēs pievērsām uzmanību pirmkārt vārda brīvības tvērumam attiecībā uz bērniem. Jo arī bērniem ir tiesības uz vārdu brīvību, kas ietver gan tiesības paust savu viedokli, gan saņemt informāciju. Bet bērni ir personības tādā attīstības stadijā, ja? Un bērniem kāds noteikts saturs var būt kaitīgs viņu attīstībai. Un skatījāmies, cik plaši var būt šie ierobežojumi. Protams, tiem ir jābūt noteiktiem ar likumu un jābūt samērīgiem. Un mēs pētījām regulējumu. Regulējumu vai Latvijā šī vārdu brīvība, bērnu tiesības uz vārdu brīvību ir ierobežots, un vai tur ir viskārtībā regulējumu un to piemērošanu praksē, vai ir saskatām kādi trūkumi. Kāda ir šie, kāds tad ir ar šo regulējumu par vārdu brīvību, jo viens no jautājumiem varētu būt, vai bērnam ir tiesības saņemt informāciju grāmatas par seksuālas veselības jautājumiem un otrs uzreiz klāt, vai valsts kaut kādā veidā var, ir jāiejauc bērniem domāt grāmatu par seksuālas veselības jautājumu izdošanā. Viennozīmīgi bērniem ir tiesības saņemt informāciju par seksuālo audzināšanu, jo tas skar gan bērnu tiesības uz veselību, gan šo te vārdu brīvību. Par to jau šaubu nav, par to nav nekādu šaubu. Valstī ir jāiejaucas tik tālu, lai būtu iespēja izvērtēt šo saturu, vai tas ir atbilstoši bērnu vecumam un attīstībai, un vai šis saturs nav kaitīgs bērnam, nekaitē bērnu attīstībai. Kas šo saturu izvērtē? Un šobrīd ir tā, ka bērnu tiesību aizsardzības likumā ir noteikts, kāda satura informācija bērniem nedrīkst būt pieejama. Tur ir teiks, nedrīkst būt pieejama cietsirdība, vardarbība, erotika un pornogrāfija. Bet tikai attiecībā uz pornogrāfiju ir pilnīgi skaidrs regulējums. Ir skaidra definīcija, kas ir pornogrāfija un ir valsts policija, kas to vērtē. Tāpēc arī policija bija uzsākusi pārbaudes, resorisko pārbaudi par vienu no šo grāmatas saturu. Bet, piemēram, bērnam nedrīkst būt pieejama erotiska satura materiāli, bet nevienā normatīvajā aktā nav definīcija, nav izskaidrots, kas ir erotiska satura materiāli. Un līdz ar to te rodas tā, viens uzskata, ka ir, otrs uzskata, ka nav, bet regulējuma trūkuma dēļ nav iespējas to izvērtēt, kuram, nozvērt šo svaru kausu ir vai nav. Un kā sadalīt arī pa tām vecuma grupām, ko jūs minējāt, jo skaidrs, ka ja mēs visus liekam bērnus, mēs nevaram visus bērnus likt vienā katlā, visus pēc dažādām vecuma kategorijām, jo skaidrs, ka piemēram 18 gadīgam jaunietim ir tiesības un arī vajadzētu saņemt informāciju par seksuāliem jautājumiem, turpretī varbūt 7 gadus vecam bērnam negluži. Kā šo jautājumu risināt tieši par dažādu vecuma kategoriju bērniem? Jā, tieši tā, jo informācija, kas ir kaitīga varbūt 5-gadīgam bērnam, nav kaitīga 14 gadu vecuma sasniegušam. Un te ir, es gribētu vilkt tādu līdzību ar, pieņemsim, ar filmu. Ir filmu klasifikācijas noteikumi, ja? Un filmas visas, ja, mākslas filmas ir ietilps kādā no kategorijām. Vai ir šīs burtiņš U, ja, universāli visiem vecumiem piemērot, vai tur 12+, vai 14+, tas ir rekomendējoši. Tātad vecāki, kur ir galveni atbildīgie par bērnu audzināšanu, vadoties pie
pēc šī filmu marķējuma, kādam vecumam tas būtu piemērots, var, nu, vai bērns to skatīsies vai neskatīsies, ja tu vērtēt par savu bērnu, vai viņam būs kaitīgs vai nē. Nu, tiesības sargs rosināja sāk diskusiju, iespējams arī grāmatas būtu šādi jānorāda vecums, kuram vecumam šī grāmata būtu atbilstoša. Un tad vecāki varētu vērtēt, vecākiem ir jābūt informētiem, lai viņi izdarītu savu izvēli tādu, nu, bērnam par labu. Runājot tieši par šīm grāmatām, kas arī izsauca šo rezonansu, runā, ko darīt šobrīd vecākiem, skolotājiem, bibliotēkām, kuru rīcībā ir šādas grāmatas, nu, par dzimumu audzināšanu, seksuālu uzvedību, veselību? Šobrīd tātad vecāki var izvēlēties atkarībā no saviem uzskatiem, jo tā ir vecāku brīva izvēle atkarībā no saviem uzskatiem, no savām dzīves vērtībām, kādu informāciju, kā audzināt savus bērnus, kādu seksuālu izglītību bērniem sniegt. Skolotāji. Savukārt skolotāji arī, nu skolotāji ir tie vērtību vēstneši. Un skolotāji caur jebkuru šo grāmatu var, nu, audzināt bērnus pēc tam, nu, teiksim, audzināšanas vadlīnijām, ja šiem vērtības kāds ir jāaudzina bērniem, skolotāji var izmantot šīs grāmatas bērna audzināšanā. Šobrīd nav nekāda ierobežojuma šīm grāmatām. Vadoties pēc jūsu šiem atzinumiem, kādas ir rekomendācijas politikas veidotājiem? Politikas veidotājiem galvenā rekomendācija ir izstrādāt pamatnostādnes bērnu aizsardzībai no viņiem kaitējošas informācijas. Jo ANO bērnu tiesību konvencijā valsts tiek aicināts šādas pamatnostādnes izstrādāt. Un tas ir mūsu galvenais aicinājums politikas veidotājiem izstrādāt pamatnostādnes aizsardzībai no bērniem kaitējošas informācijas. Lai būtu skaidrs šajās pamatnostādnēs, tad kāda ir tā informācija, kas tiek uzskatīta par bērniem kaitīgu un arī kādam vecumam kāda informācija būtu kaitējuša. Un pamatnostādnes ir jāizstrādā kurai ministrei izglītības, labklājības? Labklājības, kur ir atbildīgā par bērnu politikas veidošanu. Labklājības ministrei un termiņi arī ir izvirzīti šīm pamatnostādnes? Termiņi bija 1. Oktobris, bet tas ir, jo tur ir noteikti vajadzīgs laiks un plašākas diskusijas. Un mēs arī šīs pārbaudes lietas ietveros, secinām, ka Lietuvā ir šādas pamatnostādnes, pat likuma veidā. Tad ir ko mācīties arī no kaimiņiem. Jā. Un tad nebūtu šo strīdu un būtu tas pēc kā vadīties. Jo tagad katrs pēc savas pārliecības, pēc saviem uzskatiem. Saka, viens saka, šī informācija ir kaitīga, izņemiet šīs grāmatas no apgrozības. Otrs saka, nē, tā ir objektīvi izglītojoša informācija. Ja nav tāda dokumenta, pēc kā varētu vadīties. Divu pretstatus krietni tādas atdomas. Un igauņiem varbūt? Esat skatījušies kā igauņiem? Nē, mēs Lietuvā atradām igauņiem. Nu, ko skaidrs, pamatnostādnes, tāda labklājības ministrija šodien plašāk arī informēs tiesības ar birojas par šiem atzinumiem, bet nu, skaidrs, ka mēs šo jautājumu uzturēsim arī karstus ar nāru labklājības nozeres pārstāvjiem. Paldies par sarunu šorīt. Paldies.